Re, viss ēters ir te! Izrādē sastopas divas pasaules – Kārļa Skalbas izteikti poētiskā līnija un kontrastātāji Kārļa Verdiņa asprātīgi veidoties šodien tik atpazīstamies sadzīviskie dialogi. Kompozīcijas pieredze, kas ir rakstot mūziku, arī lielākām formām, viņa jau ļoti līdzīga ir teātra dramaturģē. Tas jaunais, kas man ir šis cilvēciskais faktors, strādāt ar dzīviem cilvēkiem un šo kompozīciju realizēt arī caur aktieriem. Un šī tēma arī ir teātris un mūzika, tas ir tāpēc arī šajā ciklā es iekļaujos. Un es viņu arī uz skatu, kā jūs varētu pamanīt pēc šī uzstādījuma ādalu. Un es lieku skatītājiem izvērtēt, kas viņam, kā viņam tas iedarbojas. Es viņu uztveru pie mūzikas vairāk, tā poētika, vairāk abstraktākā valodā. Skalbas motīvām viņš varbūt bezgalīgs. Skalbi pārlasījies! Ziemeļmeitas meklētājs, ideālis! Izrādē liela vieta ir Jēkaba Nīmaņa muzikai, tāpēc papildus bonus aktieriem ir spēja viņiem pašiem arī muzicēt. Lai to kvalitatīvi izpildītu, tur bija jāiegulda ļoti liels darbs un ļoti daudz stundas to visu apgūstot. Par cik tas ir jauns cilvēks, viņā plosās kaut kādas duāla personība, kurā tiešām ir tas kaut kāds Skalbas romantisms, kas velkas priekš. Tas, kas man ļoti tur tīk šajā iesudējumā, ka tur var ļoti daudz ko atļauties. Tur var tā kā kristējās galējībās, un tas man šķiet ir ļoti interesanti. Mums vajag vienkārši pamosties no tām single, twin, double un king size gultām, vai ne? Tā mūzika nav vienkārša. Es vajadzēju mazliet paspicēt savas spējas, lai mēs to izpildītu un kaut kādā ansamblī to darītu. Bet, jāsaka paldies Jēkabam Nīmanim, kurš uzrīkstējās tā kā režisēt, jau saturēt kopā to visu darbu. Ja nebūtu viņa šis skatījums uz to materiālu, Skalbi, tad arī netaptu varbūt šāds darbs. Te man ļoti patīk tas, ka ir diezgan veikli savīta tā mieru un pieticības mala ar mūsdienām. Tīna tāda mēģinājuma sasiet mūzikālo daļu, vizuālo daļu, te ir ko skatīties, bet kopumā šis ir interesants mēģinājums. Man liekas, ka brīnišķīgi, tomēr man daudz atklājās šeit gan aktieri, kas tik brīnišķīgi, tomēr tie galā saviem arī muzikāliem uzdevumiem. Tikai tāds negaidīts un pārsteidzošs. Maija Amuliņa, Aldis Šēnbergs, Latvijas televīzija.